Noguruši no garā ceļa un sāpošajiem ievainojumiem, bet smaidīgi un apņēmības pilni ārstēties. Tādi no medicīniskā autobusa šodien izkāpa Ukrainas karavīri. Uz Rīgas Austrumu slimnīcu jau piekto reizi ar labdarības projekta mHelp.com organizēto palīdzības autobusu tika atgādāti karā smagi cietušie. Viņu vidū ir arī 100. Karavīrs, kur ārstēs Latvijā. Turpina Aika Ince. Autobus, kas aprīkots ar gultām un skābekļa aparātiem, atved 21 karavīru. Tie, kuri var paiet paši vai ar kruķiem, no autobusa izkāpa priecīgi, pašsajūta laba. Normāli, nevarējām sagaidīt. Pēdējo reizi mani ar mīnmetēju savainoja, bija ļoti smagas kaujas. Nomazgāties gribas un uzpīpēt, tad vispār būtu lieliski. Starp karavīriem ir arī ievainotā kara ārste Jevgēnija Markēviča. Hersonas apgabala atbrīvošanas laikā uzbrukumā bija ievainotie. Braucām viņus evakuēt, un tā sanāca, ka mūs pamanīja ar dronu. Un uz mums izšāva Krievijas tanks. Es visu biju ievainota, bet es smagāk cieti labā kāju. Devu 90%, ka būs jāamputē, bet izdevās izglābt. Tagad jādara viss, lai tas nav bijis velti, lai varētu atgriezties un glābt citus. Viņa frontē darījusi visu, lai pēc iespējas mazāk sieviešu piedzīvotu viņas likteni. Savu vīru ārsti ir apglabājusi. Gāju bojā vēl pirms mani ievainojuma. Māma gaida, māsa. Māsas vīrs karo ar mani vienā brigādē. Otra māsa glābās no Harkivas uz Vāciju aizbraukusi. Bet Petro ir atgriezies Latvijā otrreiz, jo jāturpina rehabilitācija. Te pret mums labi izturas, viesmīlīgi ļaudis un arī līdz mājām nav tik tālu. Un mūsējo tik daudz, te ir kā mājās. Sieva gaida un sieva ir stāvoklī. Tad vajag ātrāk? Jā, vajag ātrāk tikt uz kājām, lai bērniņš mani satiek. Savukārt Mihailo jau mācās pirmās frāzes latviski. Labdien! Cenšos kaut nedaudz kaut ko saprast. Tā ir cīņa pret valsti, kas mūs uzņem. Un pateicība. Uzreiz pēc ierašanās karavīriem veic analīzes un sadala pa nodaļām. Tas ir faktiski tāda aizberga redzamā daļa, un tās ir patiešām briesmas to cilvēku skaits, kas ir tur cietuši un ievainot. Un mēs tiešām esam gandarīti, ka mēs kaut šādā veidā varam sniegt palīdzību. Gan loģistiski, gan visādi, gan arī emocionāli. Šis ir ļoti smags projekts, un es domāju, ka tikai kopā mēs varēsim sasniegt mieru Ukrainā. Tie 100 karavīri tomēr jau ir atvesti lēnā garā. Tā arī mēs virzamies pēc mūsu iespējām, pēc grafikiem. Tas ir orientējoši ap 20 cilvēkiem ik pāris mēneši. Tas ir tas, ko mēs Latvijā, tā ir mūsu kapacitāte, un noteikti priecājamies, ka ir šīs iespējas palīdzēt. Plānots, ka Rīgas Austrumu slimnīcas specializētajās klīnikās ārstēsies 5 ļoti smagus kara ievainojumus gūšie kareivi. Viņiem veiks sarežģītas ķirurģiskas un mikroķirurģiskas operācijas. Divi no karavīriem, kas atbrauc ar šo autobusu, piedzīvojuši zvērības Krievijas armijas gūstā, un viņi palīdzību saņems psihiatrijas centrā. Pārējos pacientus pārvedīs ilgstošai rehabilitācijai uz Nacionālo rehabilitācijas centru Vaivari. Aika Incolovs-Peršovics, Latvijas televīzija.